Re, viss ēters ir te! Naudai tautības nav. Arī šāds arguments šodien izskanēja no Saeimas tribīnas debatējot par grozījumiem imigrācijas likumā. Tika precizētas vairākas normas saistībā ar maksu par termiņu uzturēšanās atļauju pagarināšanu. Atgādināšu, ka aprīļa beigās pieņemtos likuma grozījumus valsts prezidents Raimonds Vējunis atdeva otrreizējai caurlūkošanai, norādot, ka tie ir sasteigti un līdz galam neizstrādāti. Vai šie iebildumi tika ņemti vērā, turpina Madara Līcīte. Kopumā darbs pie šiem likuma grozījumiem parlamentā ilgis pusotru gadu. Galvenās izmaiņas ir tādas, ka 5000 eiro liela nodeva būs jāmaksā par termiņu uzturēšanās atļauju otrreizēju pagarināšanu. Otrreiz caurlūkojot likumu, Saeima atteicās arī no ieceres prasīt šo nodevu visiem atļauju pagarinātājiem un sašaurināja personu loku, uz kuriem atteiksies šādi maksājumi. Ārvalstniekiem pirmo reizi atjaunojot šo atļauju saistībā ar nekustamā īpašuma iegādi un ieguldījumiem banku subordinētajā kapitālā, valsts budžetā nebūs jāmaksā nekas, bet pagarinot otrreiz jāšķiras no 5000 eiro. Tāpat iemaksas nepiemēros tiem, kur atkārtot pieprast uzturēšanās atļauju saistībā ar ieguldījumiem kapitāla sabiedrībās un valsts vērtspapīru pirkšanu. Debatēs par šiem grozījumiem ar īpaši asiem pārmetumiem savstarpēji apmainījās Nacionālās apvienības un partijas saskaņa parlamentārieši. Situācija ir līdzīga šajā gadījumā ar to situāciju, kas būtu, ja īrnieks noslēdz īres līgumu uz vienu gadu vai uz 5 gadiem šajā gadījumā, un pēc līgums beidzās, ja, viņš ir gribējis, paļāvies, ka viņam arī turpmāk būs jāmaksā, piemēram, 100 eiro. Mēnesī, ja? Bet situācija tirgū mainās, viņam būs jāmaksā 90 vai 120. Ja? Tas, ko viņš ir gribējis, nu maz ko viņš ir gribējis. Jūs izdomājat kaut kādus argumentus tā vietā, lai vienkārši pateikt, ka jūs negribat šo programmu, jo šo naudu šeit ved Krievi, un jūs negribat vairāk Krievas Latviju. Un nevajag kaut ko izdomāt un izliekties par eiropiešiem. Jūs neesat eiropieši šai ziņa. Un man ļoti žēl, ka tie cilvēki koalīcijā, kas tiešām domā saimnieciski un kas saprat, ka naudai tautības nav, kļūst par jūsu ķilnikiem. Mēs vēl stāstām, jā, ka 5000 šiem miljonāriem vai turīgajiem, ļoti turīgajiem cilvēkiem, kas pārstāv 10% Krievijas un NVS valstu iedzīvotājus, ka tā viņiem būs milzīga katastrofa. Un pat nenosarkstot, mēs te nākam un sakam, nē, ziniet, mums taču nevajag naudu tur pirmā mājokļa programmai vai kaut kādai demogrāfijai, jā, lai tik brauc vairāk. Ir bezkaunīgi aplikt ar jaunu nodevi tos ārzemniekus, kuri savulaik bija paļāvošies uz Latvijas likumiem. Tāpat uzskatu, ka tas ir kaitējums valsts tēlam, mūsu valsts reputācija. No šiem cilvēkiem, kas tagad ir ieceļojuši Latvijā un iespējams, ka vēl ieceļos, mēs patiešām varam iegūt vērtīgu ieguvumu ne tikai mūsu valstī, bet ar viņiem arī palīdzēt, varbūt pakāpeniski arī mūsu kaimiņam lielajam saprast, ka tas, kas notiek pie viņiem, īsti neveicina cilvēku palikšanu tur un normālus dzīves apstākļus. Likuma grozījums stāsies spēkā šā gada 1. jūlijā. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.